Čau visiem! Šajā treniņā es centos pēc iespējas ātrāk veikt 10 apļus ar, kā jau jūs redzat, augšpusē 10 pull-ups, 10 pievilkšanās, 10 dips, 10 līdztekas, 10 push-ups, 10 pumpēšanās, 10 jump squati, jeb 10 pietupšanās palecoties. Šī vieta ir Talsos, Tals ģimnāzijas jaunais stadions. Iepriekšējais laiks, kādā es veicu šo te, bija 46 minūtes aptuveni, bet šajā video es to paveicu 44 ar kaut ko. Tā kā pusotras minūtes, domāju, uzlabojums ir. Sāku šim te gatavoties 18. augustā, un šis video filmēts 8. septembrī, tā kā ir pagājušas kaut kāds 20 dienas, jeb 10 treniņi. 100% neesmu pārliecināts, vai te bija 10 treniņi, vai viens mazāk vai viens vairāk, bet katrā ziņā 10 treniņu laikā es uzlaboju savu laiku par 50%, jo 18. augustā pamēģinot šos te 10 apļus, es to izdarīju aptuveni 2 stundās, nedaudz mazāk kā 2 stundās. Ar katru treniņu to varēju izdarīt aizvien ātrāk. Bija treniņi, kad es to paveicu stundā 17, stundā 7, stundā. Un tad, kad es jau varēju uztaisīt šos 10 setus, 10 riņķus vienā stundā, tad jau man likās, tas jau ir sasniegums. Un tad veicot neliels tāds tā kā teikt aprēķinus, sapratu, ka reāli to var uztaisīt arī 40 minūtēs. Ja ņem 2 minūtes kaut ko dari, 2 minūtes atpūties. Bet šajā video es to paveicu 44 minūtēs. Domāju, ka vairāk necentīšos šajā programmā progresēt un domāju, ka pāriešu kaut ko citu. Centīšos vairāk strādāt pie pievilkšanās ātruma, pievilkšanās augstuma un ar laiku spēka izejas. Jāatsāk atkal taisīt spēka izejas. Šis te treniņš, šajā stadionā treniņš man bija bijis 3. reizi, šī 3. reize. Tā kā ņemiet vērā arī to, ka es tikai 3. reizi esmu tieši uz šiem stieņiem bijis, jo katrā vietā, tiem, kam zināms, kam nav zināms, katrā vietā stieņa atšķirās platums vai stieņu vispār resnums kā tāds, platums, izvietojums, vispār tā apkārtējā vide, kas ir tā arī nedaudz dod kaut kādu slodzi un muskuļiem tādu kā šoku. Pirms šī treniņa es abās atpūtas dienās pie savas omas Talsos strādāju praktiski kaut kādas 6 stundas, tā varētu teikt, tik ilgi es strādāju pie viņas. Dažādi lauku darbi, tur sākot ar zāles pļaušanu, ābolu lasīšanu, ravēšanu, kārtošanu, tā tālāk. Katrā ziņā šajā dienā, kas filmēju šo te video, es biju diezgan sagurs. Pat pirmajā piegājienā jau jūtu, ka man biceps ir diezgan tāds savilkt un kājas arī noguruši no tupšanās. Pirms tam es parasti varēju pirmos 2-3 setus pievilkties 10 reizes bez apstāšanās. Bet šajā video, kā jau jūs redzējāt, man bija jāapstājās jau 2. setā. Tā kā par to es nebiju sākumā priecīgs, bet beigās viss bija ok. Laiks šāda veida treniņam bija diezgan labs, kaut gan ļoti lietains. 2 iepriekšos treniņos diezgan daudz salīju, un vēlāk skatīsieties šo te video arī sāks līt, ja nemaldos kaut kādā 7. piegājienā, 7. aplī.
Tāpēc, man līdz vienmēr cimdi tādiem gadījumiem, jo, ja līst, tad tie, kas ir kādreiz pievilkšanas, zinās, ka uz slapjas stieņa šausmīgi slīd rokas. Tā kā jā, šo tekošu šajā treniņā izdarīju, varu atkal atkārtoties, sasniedzu praktiski 10 treniņu laikā, jeb 20 dienās, kas man liekas diezgan labs progress, un tagad tālāk jau domāšu kaut kādu nākamu attīstības posmu sev, un domāju arī, ka tas tiks uzfilmēts video. Vēl bez tā visu gribēju pateikt to, ka neinteresantās vietas, kur es staigāju vai atpūšos, tās ir pātrināts, attiecīgi arī laiks ir pātrināts, lai nebūtu tā, ka jūs domājat, ka es šmaucos vai vienalga kaut kas nav ritīgi no manas puses. Mans mēģis ar šo te programmu bija tikt līdz, neteikšu tieši konkrēts cipars, man bija mēģis bija tikt zemāk pa stundu, jo es negribēju likt jums skatīties stundu garu video. Domāju, ka diezgan maz no jums, kas vispār noskatītos kaut ko tik garu. Protams, ja ir kaut kādi jautājumi ar treniņiem, varat droši komentēt. Centīšos atbildēt. Ielu vingrošanu daru kopš kaut kāda 2012. gada. Tajā laikā man ir bijušas arī pāris traumas. Ir bijušas muļķīgas traumas, ir arī bijušas netik muļķīgas traumas. Tiem, kas varbūt nezina, es arī gāju svarzālē kādu laiku, un svarzālē, tā teikt, satraumēju plecu. Gan labo, gan kreiso, vairāk gan kreiso. Bet es vēl 100% nezinu, vai tas bija tiešām no tā, ka man būtu es būtu kaut ko nepareizi darījis, vai arī tieši man no gulēšanas apstākļiem, jo tajā laikā man nebija diezgan kvalitatīva gulta. Martā atgriezos uz stieņiem. No marta līdz 21. jūnijam 3 mēneši laikam sanāk tie ir, vai 4, man liekas 4 pat sanāk. Trenējos bez problēmām, tiku pat līdz spēka izējām, tad vienā treniņā sastiepu kakla muskulu aizmugurē, kreisajā pusē. Augusta sākumā laikam, ja nemaldos, atgriezos uz stieņiem, un šis ir man pašlaik mana forma. Šis ir pašlaik mans labākais rezultāts, ko es varu izspiest no sevis. Protams, ar šiem 10 apļiem treniņš man nebeidzās. Es turpinu vēl citas vingrinājumus, mugurai, tricepsiem un presi, protams, arī beigās tiek trenēta. Kājas varbūt ne tik daudz, jo kājas man nav prioritāte, teiksim, ielu vingrošanā viņas maz kur tiek pielietotas, bet tā, ka es pavisam netrenēšu, tā arī nebūs. Vienmēr būs treniņš arī kājām. Tagad es domāju sadalīt treniņu 3 dienās. Pirmā diena būtu pievilkšanās diena, muguras muskuļi, bicepsi, viss, kas darbojas pievalkoties, dažādi pievilkšanās vingrinājumi. Un otrā diena būtu tricepsu diena, pumpēšanās diena, viss tricepsiem un krūšu muskuļiem. Katrā no tām dienām, protams, arī prese tiek trenēta. Kas atbilst, piemēram, pievilkšanās dienā būtu prese, kamēr skarājos uz stieņa vai arī uz soliņa, un triceps dienā atbilstoši kaut uz līstakām vai arī uz soliņa presi taisīšu. Un 3. diena būs kāja diena. Droši vien, ka viņi nebūs tik gari kā iepriekšējās 2 dienas, jo kājām man nav vajadzīga baigi lielā muskuļu masa. Tāpēc kāja treniņš būs, bet būs netik garš. Tā būs kā active recovery diena, kā saka, aktīva atslodzes diena, tā varētu teikt. Nevis tā, ka neko tu nedari, bet kāja treniņš tikmēr rokas un ķermeņa augšdaļa atpūšās.
Lūk, šajā te mirklī jau var redzēt, ka līst lietus, es esmu uzvilcis cimdus. Un ir diezgan slīdens un arī paliek tāds, augstāks, vēsāks ārā gaiss. Un tuvojoties kaut kādam 7., 8. setam, nākās jau pievilkšanās pārraut. Šeit tikko man izbeidzās kamera, tāpēc viņš automātiski sāka pa jaunu filmēt. Pirmos 6 sets es varu tās 10 reizes pievilkties, bet 7., 8., 9. man jau ir jāpārrauj, jeb jānolic lejā, bišķiņ jāatpūšās un jāturpina tās pārējās reizes pievilkties. Bet tā kopumā es esmu apmierināts. Gribētu, protams, varēt pievilkties visus 10 sets pa 10 pievilkšanām, bet tas man nav tomēr tāds mēģis, lai arī kādam kaut ko pierādīt. Domāju, ka tāda bāze man diezgan labi uztrenēta. Turpināšu trenēties kaut ko jau nākamā līmenī. Un jā, paldies visiem, kas skatījās, visiem, kas laiko. Nākamais video, ticamāk, būs Roblox video. Paldies visiem, kas skatījās, un līdz nākamam video.